Lūkšana svētmoceklim Jānim, Rīgas un Latvijas arhibīskapam. Dieva Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Amen. Svētlaimīgais svētmocekli Tēv Jāni, Dieva patiesības cīnītāji un Kristus svētās ticības aizstāvi, Svētās baznīcas zaimotāju, atmaskotāji un ienaidnieku padzinēji, apbēdināto aizgādni un visu ticīgo ļaužu dedzīgais aizbildni Dieva priekšā. Kopš jaunības, no visas savas dvēseles, tu esi Kristus baušļus iemīlējis. Pareizticības neganto vajāšanu laikā, tu kā paties gans sevi atklāji, krusta ceļu noiedams, apsmieklu, ieslodzījumu, apmelojumus pārcietis un mocekļa vainagu saņēmis. Tu esi guvis svētību lūgt par mums Kungu. Zinām, ka tev, stāvot visa valdītāja troņa priekšā, piemīt liela uzdrīkstēšanās, lūdzot Kungu. Arī tagad pazemībā noliecam savas galvas un no sirds lūdzamies. Mūsu ātrais aizbildni, svētītāji, svētmocekli Tēv Jāni, uzklausi mūs, grēciniekus un tavus necienīgos bērnus. Izlūdzies visžēlīgajam Kungam un visšķīstajai, vissvētajai Dievmātei, svēto ticību nosargāt, svēto baznīcu stiprināt mierā, vienotībā un mīlestībā, no svētās baznīcas atkritušos atpakaļ atgriezt, mūsu Latvijas valsti saglabāt mierā, kristīgos tikumos un labklājībā. Palīdzi arī mūsu prātus vērst nevis uz pārējošu pasaulīgo gudrību, bet uz pazemīgu Dieva gribas iepazīšanu. Svētais, Dieva izradzētais, nenoraidi mūs, kad tevi lūdzam. Atpestī mūs no nelaimēm un ciešanām, un dod arī spēku un stingrību, augstsirdību un mīlestību, lai mēs spētu nepadoties kārdinājumiem, kas piemeklē mūs. Izlūdz mums neatslāpstošu pacietību līdz šīs zemes dzīves galam, mieru ar Kungu un mūsu grēku piedošanu. Svētlaimīgais svētmocekli, lūdz Dievu Kungu un pestītāju Jēzu Kristu, Dieva dēlu, lai viņš mūs atbrīvo no visa ļaunā un pasargā dievnamus, mūsu pilsētas, Latvijas valsti un visus savus uzticamos ļaudis no posta, nelaimēm, slimībām, bada, uguns nelaimēm un ūdens plūdiem, zobena un ienaidnieka iebrukuma, savstarpējām ķildām, no meliem un jebkura ļauna spēka uzmākšanās. Ar savām svētajām lūkšanām saved kopā izkaisītos, nomaldījušos uzved uz patiesības ceļa. Vecos uzturi, jaunajiem dod saprātu, audzini bērnus un stiprini un balsti mūs visus, kas mīlestībā tevi godinām, lai mēs vienmēr pastāvētu mīlestībā cits pret citu, vienprātīgi apliecinot Tēvu un Dēlu un Svēto garu, vienbūtīgo un nedalāmo trijādību, un tā kļūtu piederīgi debesu valstībai, kur slavē augsti godājamo un dižano
vissvētās un dzīvu darošās un nedalāmās trijādības vārdu. Amen.